Re, viss ēters ir te! Jau gandrīz mēnesi iekšlietu dienestos, policijā, drošības dienestā un citviet vairs nav ātro Covid testu, jo tie ir beigušies. Līdz ar to prasības veikt paštestu izpildi ir apgrūtināta. Risinājums dienestos meklē, tikmēr jaunākie dati liecina, ka ar Covid iekšlietu dienestos sasirguši vairāk nekā 800 darbinieku. Tūkstošiem policijas ugunsdzēsēju pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes cilvēku šobrīd praktiski nepilda likumu. Viņi neveic veselības ministrijas noteikto regulāro Covid pārbaudi ar ātriem testiem. Pērn novembrī iegādātie testi beigušies vēl pirms valdības rīkojuma par jaunu centralizēto paštestu iepirkumu. Pēc mūsu rīcībā esošās informācijas tur ir notikusi tāda neliela aizkavēšanās ar iepirkumu, un attiecīgi no cerību, ka jau uz februāra, nu, tā kā, februāra otro pusi tā kā šie testi varētu jau tikt piegādāti. Bet kamēr bija šī aizciešanās, tikmēr arī iestādes, protams, attiecīgi reaģēja un savu budžetu ietveros, savu iespēju robežās tos trūkstošos testus arī piepirka klāt. Informāciju, cik testu nepieciešams, apkopo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Tam dots uzdevums koordinēt prioritāro institūciju vajadzības. Tātad jānodrošina ātrie testi katrai ministrijai un pašvaldības civilās aizsardzības komisijai. Par to, ka nav sarūpēts nepieciešamais testu daudzums dienestiem, kuri nevar strādāt attālināti, neviena iesaistītā institūcija RTV nevēlas uzņemties atbildību. Līdz šim tātad visi šie te apjomi, kurus valdība bija uzdevusi valīts, es atļaušos lietot saīsinājumu, iegādāties šos testus, tie ir izpildīti. Pēdējais lēmums tātad par šo te papildinājumu, lai būtu vēl šie testi, tika pieņemts Latvijas vēstnesī datēts ar 4. Februāri, kad valdība deva uzdevumu. Pieprasījumu no iekšlietu ministrijas apgādes koordinātoriem mēs saņēmām 19. Janvārī, bet nu, tajā laikā, kad mēs saņēmām, tad jau vairs nevarēja izpildīt valsts policijas pieprasījumu, kurš jau bija tāds, kāds noteikti aktualizējās viņa pusē, un valsts nolūkā nav pieejami tādi resursi, lai viņas nodrošinātu tieši valsts policija ar šiem testiem. Mēs šajā gadījumā esam izpildītāji, lēmums pieņemts, uzdevums iedots un mēs kā armijā ejam uz priekšu. Radušās situācijas dēļ valsts policijā testu taupības nolūkos ieteikts pārbaudīties vien tad, ja ir simptomi. Un sākotnēji bija pieņemts lēmums, ka izsniedz 4 nedēļām testus, līdz tiks atkal iepirkt jauni testi. Nu, šobrīd ir situācija, kad valsts nolūkavā nav pieejama testi, un līdz ar to iestādēm šobrīd ir pašām jānodrošina šo testu iegādu. Tas, ka valsts policijai šobrīd nāks pašai iegādāties un risināt, kamēr nav jaunas piegādes, šeit nav valsts aizsardzības un loģistikas iepirkuma centra atbildība. Ar mēnesi ilgu kavēšanos līdz februāra beigām valsts un pašvaldību iestāžu vajadzībām tiks piegādāti 10 miljoni ātro testu un 500 tūkstoši antigēna testu. Valsts policija tikmēr jau paspējusi pārdalīt līdzekļus, izpētīt ātro testu tirgu un noslēgt līgumu ar komersantu par ātro testu piegādu pēc iespējas īsākā laikā. RTV uzzināja Valsts policijas sabiedrisko attiecību nodaļā. Inese Supe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.